Nu, mums ir paveicies no vienas puses, ka ir valsts, kam ir krietnie asāka pozīcija attiecībā pret Krieviju, no Lietuva jau paspēja savu vēstnieku atsaukt, bet nu, absolūtais vairākums no Eiropas Savienības valstīm uztur krietni neitrālu pozīciju. Es atvainojos, vai kāds ir dzirdējis Spānijas vai Portugāles pozīciju attiecībā par Krieviju un Ukrainu. Nu, nē, nu, daudz izmanto patreiz iespēju paklusēt, tāpēc, ka vispār nevar saprast dažreiz, kas tur notiek. Es atvainojos, tikko parādījies tas ziņas, ko apstiprināja Igaunijas ārlietu ministrija par to, ka tie snaiperi, vismaz daļa no viņiem stipri iespējams, viņi salgoja jau jauna vāra Ukraina. Nu, katru dienu ir kaut kādi jaunie atklājumi. Līdz ar to nu, nu, neveicinās tas, protams, labākas attiecības ar kaimiņu, bet mums vajag paturēt prātā, ka krīze Ukraina kādreiz beigsies. Attiecības mums vajag ar Krievu saglabāt arī kaut kā ilga laika periodu.